Iespēja gūt sajūtas, kādas Rēzeknes pilskalnā līdz šim vēl nav piedzīvotas. Tā par Brīvdabas kino vakariem stāsta pasākuma koordinatore Iveta Graudiņa. Brīvdabas kino vakari Rēzeknes pilskalnā notiek jūlija nedēļas nogalēs līdz ar saulrietu. Līdz šim līdzīgi pasākumi, kad rēzeknieši un pilsētas viesi varēja baudīt kino vakarus, satinušies pledos un sēžot uz pufiem, notika vien uz Latgales vēstniecības Gors jumta terases. Šajā sezonā, protams, kaiņi kod nocēs dūmot par dažādiem formātiem, kaidus pasaukumus reikot, ko var reikot, un Brīvdabas kino man rodīs šajā sezonā, kurš vēl nav pamieginojis to Latvijas pilsētos, kas ir ļoti labi, ka pilsētas iedzīvotājiem var dovanot tādu īspieju bez maksas apmeklēt kino seansus. Īpaša ir arī Brīvdabas kino vakaru programma. Tajā iekļautas filmas, ko iepriekš bija iespēja noskatīties galvenokārt tikai īsfilmu kino festivāla Open Place laikā. Parasti festivālu filmas ir tik īpašas, ka jūs nedemonstrējat kinoteātrus plašā apritī. Taisnīgi, tam arī filmas nav dublietas. Dažiem liekas, mēs nevaram nozevērt latviski vai kai. Bet dublē retos filmas, tāpēc tam jūs ir ar subtitriem latvīšu valodā un ar to ir jāsazamierinojās. Uz lielā ekrāna pilskalnā demonstrētas Islandes, Rumānijas, Zviedrijas, Itālijas, Krievijas, Latvijas un citu valstu kopražojuma dažādu žanru filmas. Žanru ziņā mēģinājam arī veidot tā, lai būtu daudzveidīga dažādām interesam. Tā kā pagojušajā nedēļā mēs skatājāmies islandīšu un kas bejūta rumāņu, islandīšu un rumāņu riktēgtībai krimināli trilleri. Šovakar ir drāma. Kā atklāja Iveta Graudiņa, Brīvdabas kino vakaru seansi tika plānoti laikā, kad valstī noteiktais maksimālais atļautais cilvēku skaits pasākumos ārpus telpām bija 50, taču šobrīd redzams, ka ik nedēļu atsaucība ir daudz lielāka, tādēļ ik viens aicināts ierasties arī bez paredzētajām bezmaksas ieejas kartēm, neaizmirstot, ka pasākuma laikā ir jāievēro visi valstī noteiktie piesardzības pasākumi. Mēs pirmajā vakarā sazatraucam, cik būs, vai būs tī 50, vai būs vairāk cilvēki, kā plānojuši, bet mums ir prīks, ka cilvēki nok un izjemot ieejas kartes, bet šobrīd tos ieejas kartes ir visas jau izjemtas, bet lai nok visi, mēs aicinājam nokt visus, kas vieļajās vērtīs, visiem ir ar breivu, īvērojot 2 metru distanci, ko šeit ir ļoti vienkārši nodrošinot. Bezmaksas Brīvdabas kino vakari Rēzeknes pilskalnā gaidāmi vēl arī šīs nedēļas nogalē, kā arī 29. un 30. jūlijā. Tomēr iecerēts, ka šāds pasākums varētu būt kā jauna tradīcija Rēzeknē arī citus gadus.